Tikmēr Pļaviņās plūdiem vēl gatavojas. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests šovakar brīdina, ka iespējama ūdens līmeņa celšanās Aiviekstes grīvā pie Pļaviņām. Līdz ar to aplūdīs māju pirmie stāvi un piebraucamie ceļi. Iedzīvotājs aicina laiku sagatavoties šādai situācijai un būt gataviem evakuācijai. Turpina Zanda Ozola Balode. Apdzīvotās vietās upju tuvumā ziņas par ledus kustību tiek saņemtas diennakts režīmā. Situācijas izvērtēšanai jēkapilieši šodien aizbraukuši līdz Daugavpilī un secinājuši. Jēkapils pilsētāi plūdu briesmas visticamāk iešot secen. Nekas masveidīgs tur nenāk. Tikai tas, kas atdalās, tās ir tad es atlūdu. Jēkapilī vairs nonāk tikai atlūzas kaut kādas. Krietni satrauktāki ir Pļaviņu iedzīvotāji. Kopš vakardienas ledus sablīvējums kļuvis lielāks, ūdens līmenis pacēlies. Pļaviņu plūdu novērotājus bažīgus dara šī nakts. Situācijas novērojumi liecina, ka tieši naktī pilsētu sasniegs Krāslavas, Daugavpils un pa ceļam sastumtā ledus masas, tāpēc Pļaviņās gatavojas plūdiem. Šogad ir grūti pateikt, jo ir tas aizsarg dambis, ja? Bet vai viņš izturēs? Jo ledus masas nāk pamatīgas iekšā. Ledus masas ir lielāks nekā citus gadus? Jā, noteikti. Jo ledus bija sasalis krietni vairāk nekā, teiksim, te pat Pļaviņās, ja, visur bija ap 50 centimetriem. Un dažās vietās, kur vižņi bija sakrājušies, turpat līdz upes gultnē bija ledus piesalis. Plūdu novērotāji Dunavas pusē saka, Pļaviņu iedzīvotājiem jābūt modriem. Situācija ir diezgan nopietna, jo ceļus ilūksta Jēkabpils ceļu pārrāva. Tāda situācija vēl nav redzēta neviens. Tā kā interesanta. Lai gan Daugavpilī ledus izgājis, tur paredz jau trešo trauksmaino nakti, jo ūdens līmenis ir tuvu kritiskajai. Tikmēr ledus spridzinātāji no Ogres dodas uz Nīcgali un izvērtēs situāciju. Zanda Ozola Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.